Marihuana. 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 Zālīti. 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 Marihuana. Marihuana. Tā medicīniskā marihuana tomēr. Šis audio stāsts nebūs par to, ka marihuana ir tikai narkotika, un ka šo dabas augu izmanto tikai tie, kuriem ir dredi, un mājās pie sienas ir jamaikas karoks, un kā arī tie neko nedara un sēž tikai mājās. Palīdzi sev pārdomāt savu viedokli par kanabis, nevis pieņem to, ko tev brīvas, demokrātiskas valsts valdība nosaka.